And the number one thing in God's order Un pat pirmā lieta pēc Dieva kārtības is God's glory. ir Dieva godība, Dieva gods. Isaiah 42, Jeseja 42. nodaļā ir verse 8, 8. pantā. I will not give my glory to another. Es savu godību nedošu kādam citam. The battle today Cīņa šodien is not good against evil. ir nevis labs pret ļaunu, The battle today bet cīņa šodien is my glory mans gods against God's glory. pret Dieva godu. I have to be free from glory seeking. Man ir jābūt atbrīvotam no godkārības. Many people say they will give God the glory. Daudz cilvēku saka, ka viņi dos Dievam godu. You can't give God the glory Jūs nevariet Dievam godu dot, because he never lost it. jo viņš nekad viņu nav pazaudējis. He is the glory. Viņš ir godība. So the first thing in life Tātad pat pirmā lieta dzīvē is I have to lose my glory. ir, ka man sava godība ir jāpazaudē. Have you lost yours? Vai jūs esat savu godību pazaudējuši? Now I'll tell you a secret, Es jums pateikšu maz noslēpumu. and that's the purpose of life. Un tas ir, tā tur ir dzīves jēga. It didn't look like God, Eņģeļi neizskatījās pēc Dieva, and they took glory. un viņi piesavināja šo Now godu. if a man looks like God, Bet kas tagad cilvēks, How ja much viņš glory? līdzinās Dievam, how much glory would man take? cik tad godu cilvēks pie sevis piesavinātu? We wouldn't be safe for heaven. Mēs nebūtu droši debesīs. So here's the purpose of life. Tātad šeit ir dzīves nolūks. Before you can go to heaven, Pirms tu vari iet uz debesīm, you have to come to the earth. tev ir jānāk šeit virs zemes, And life on earth has a purpose. un dzīvei šeit virs zemes ir zināms nolūks. It will make you safe for heaven, Tas tev padarīs, lai tu būtu drošs debesīs. but it will only make you safe for heaven Bet tas tev tikai droši padarīs, as you lose your kingdom, ka tu pazaudēsi tagad savu valstību, as you lose your glory, savu godību, as you lose your image, savu tēlu, as you lose your strength, savu spēku, and you lose your righteousness. un ka tu zaudē savu taisnību. We don't want to lose our glory. Mēs negribam savu godu zaudēt. God, would you make me a weaker Christian? Dievs padara man par vājāku kristieti. I want to be a weaker Christian. Es gribu būt vājāks kristietis. Does that make sense? Vai tas ir sakarīgi? We're always being told to be stronger, Mums vienmēr stāst, ka mums ir jābūt stiprākiem, but I don't want to be stronger. bet es negribu būt stiprāks. I want to be weaker. Es gribu būt vājāks. A Christian only fails where they think they're strong. Kristietis piedzīvo neveiksmu tur, kur viņš domā, viņš ir stiprs. Power is perfected in weakness. Spēks tiek darīts pilnīgs vājumā. And before Christ can flow through you, Un pirms Kristus var caur jums plūst, you must embrace your weakness. jums ir jāsaprot un jāsaņem savs vājums. You also have to lose your kingdoms. Jums arī ir jāpazaudē jūsu valstība. We're always building kingdoms. Mēs vienmēr ceļam savas valstības. And when I was born, I drew a circle around myself. Un kad es piedzimu, es apzīmēju ap sev tādu apli. And the circle became my kingdom. Un šis aplis kļuva par manu valstību. And then I got married, Un tad es apprecējos, and my wife joined my kingdom. un mana sieva tagad nāca manā valstībā. Do you think she knew she was joining my kingdom? Jūs domājat, kad viņi zināja, kad viņi iestāsies manā valstībā? And then I had children, Un tad man nāca bērni. and they joined my kingdom. Un tie tagad piebiedrojās manai valstībai. And then I had a church, Un tad man bija draudzi. and they all joined my kingdom. Un tie visi nāca manā valstībā. It's very hard taking care of all the people in your kingdom. Ļoti grūti aprūpēt visus tos ļaudis tavā valstībā. But God doesn't want us to have a kingdom. Bet Dievs negrib, lai mums ir valstība. And He's against kingdom builders. Un viņš ir pret tiem, kas ceļ savas valstības. And I have to lose my righteousness. Un man ir jāpazaudē mana taisnība. But we hate losing our righteousness. Bet mēs nīstam, kad mēs zaudējam savu We taisnību. want to have a righteousness. Mēs gribam taisnību. I like watching people fail,
Man patīk redzēt, kā cilvēki piedzīvo neveiksmi, because I can tell if they have their own righteousness. jo tad es varu pateikt, vai viņiem ir viņu pašu taisnība. We stand before God, Mēs stāvam Dievu priekšā, and in this bag is the work of Jesus, un šajā maisā ir Jēzus darbs, and in this bag is my work. un šajā maisā ir mani darbi. When I fail, Kad es piedzīvoju neveiksmi, if I move away from Jesus, ja es attālinos no Jēzu, what was I standing in? kur tad es stāvēju? The work of Jesus Jēzus darbā, or the work of Mike? jeb paša Maika darbos? When you fail, Kad jūs piedzīvojat neveiksmi, how you stand is revealed. kā jūs stāvat, tiek atklāts. We are all building our own righteousness, Mēs visi ceļam paši savu taisnību, but God wants us to receive Christ's righteousness. bet Dievs grib, lai mēs saņemam Kristus taisnību. And I said, you're lost righteousness. Tu esi pazaudējis savu taisnību. You're really not upset over your sin. Tu neesi tik daudz satraukts par savu grēku, You're upset over losing your righteousness. bet tu esi satraukts par to, ka esi pazaudējis savu taisnību. God lets us fail Dievs atļauj mums piedzīvot neveiksmi, so we can come to Him lai mēs varētu nākt pie without viņa any contribution, bez jebkāda pielikuma, but to come in Jesus. bet nākt caur Jēzu. Ability to live like Christ. Vai jūs krītiet depresijā, tāpēc, ka neesat spējīgi dzīvot kā Kristus? If I had to think about you all day, I would be depressed too. Ja man būtu par jums katru dienu jādomā, es arī kristu depresijā. That's why I don't think about you all day. Tāpēc es par jums nedomāju visu dienu. That's why I don't think about me all day. Tāpēc es visu dienu par sevi nedomāju. That's why I think about Jesus. Tāpēc es domāju par Jēzu. God is preparing me Dievs mani sagatavo, to give birth to a truth lai es dzemdēju patiesību, that exactly Jesus ka tikai Jēzus can flow through me. var plūst caur mani. Electricity is a wonderful thing. Elektrība ir brīnišķīga lieta. You can light the lights, Jūs variet uguņus iedegt ar to, you can heat the house, apkurināt māju, you can sweep up the dirt, saslaucīt netīrums, you can drive a car. braukt ar mašīnu. But for electricity to be a blessing, Bet, lai elektrība būtu par svētību, the positive and the negative wires tam plus un mīnus vadam must remain separate ir jābūt atsevišķiem, until they reach their goal. kamēr viņi sasniedz savu mērķi. For if they ever touch, Jo, ja viņi saskarās viens ar otru, there's a fire and the house burns down. nāk uguns un māja nodeg. You have something in you more dangerous than electricity. Jūsos ir kaut kas vēl bīstamāks nekā elektrība. God is in you, Dievs ir jūsos, and He must flow through you back to the Father. un viņam ir jāplūst cauri jums atpakaļ uz Tēvu. And where you hold your glory Un tur, kur jūs turat savu godu, and your pride savu lepnumu and your un righteousness savu taisnību and your strength un savu spēku and your kingdom, un savu valstību, you burn up. tur jūs sadagat. I learned 14:12. Jāņa 14:12. He says that we can do greater things than He does. Ir teicis, ka mēs varam darīt vēl varenākas, lielākas lietas nekā viņš darīja. But He already said in John 5 Bet Jāņa 5. nodaļā viņš jau teica, that by Himself He could do nothing. ka viņš pats no sevis nevarēja darīt it neko. We can do greater things than He did, Mēs varam darīt varenākas lietas nekā viņš darīja, but He did nothing. bet viņš nedarīja it neko. Do you believe what life has taught you? Vai jūs ticat, ko dzīve jums ir mācījusi? That when you're old, you cannot do, Tad visas lietas, ko jūs nespējat darīt, and when you're a baby, you cannot do, un kad esiet bērns un vecs, ko nespējat darīt, and when you're sick, you cannot do. un kad esiet slim, ko nevarat izdarīt, But here is the Son of God bet te ir Dieva dēls tagad, saying that He cannot do. kas saka, ka viņš pats nevar to darīt. You can tell how far away from God you are Jūs varat novērtēt, cik jūs esiet tālu no Dieva, by how much you can do on your own. pēc tā, ko jūs paši savos spēkos varat izdarīt. Can you fix your family? Vai jūs varat savest lietas kārtībā savā ģimenē? Can you build a ministry?
Vai jūs varat celt savu kalpošanu? Can you fix yourself? Vai jūs varat paši sev salabot? Can you fix your future? Vai jūs varat savu nākotni sakārtot? By himself he could do nothing. Viņš pats nevarēja ite neko darīt. And he has a goal for me Un viņam ir mērķis manai dzīvei, to come to the end of my himself. lai es nāktu līdz sevis beigām. The man who did everything did nothing. Tas vīrs, kas darīja visu, nedarīja ite nekā. And you're to do greater things than he did, Un jums ir jādara vēl varenākas lietas nekā viņš darīja, but he did nothing. bet viņš neko nedarīja. Is there anyone here too weak Vai te ir kāds, kas ir pa daudz vājš, to meet the challenge to do nothing? kas var šo izaicinājumu saņemt, darīt ite neko? To meet the challenge of rest? Kas var šo izaicinājumu uz mieru saņemt? It's not passivity. Te mēs nerunājam par pasivitāti. Try it. Pamēģiniet. When you have no money, Kad jums naudas nav, just rest in God vienkārši atpūšaties, esat mierā tā kungā and tell me it's easy. un pasakiet, ir viegli. When your relationships are not working, Kad jūs attiecības ar cilvēkiem neiet, just trust in God uzticaties Dievam and tell me it's easy. un pasakiet man, ir viegli. When you're lonely, Kad esat vientuļi, just trust in God uzticaties Dievam and tell me it's easy. un pasakiet man, ir viegli. It's not easy to do nothing Nav viegli darīt ite neko and let God do everything. un atļaut Dievam izdarīt visu. I'll tell you a story and then we'll take a break. Es jums pastāstīšu mazu stāstu un tad mums būs pauze. I was in the interior of the Amazon Es reiz biju Amazonas vidū and moving to a school in the jungle. un tur bija viens skola džungļos. And it's a very, very remote place. Un tā bija tāda ļoti attāla vieta. And when I came around the corner in a little village, Un kad es nācu ap stūri, tur bija tāds maziņš miestiņš. I saw something on the ground that shocked me. Es kaut ko uz zemes tur redzēju, kas man ļoti šokēja. There was a man there who only had a head. Tur bija vīrs, kuram tikai bija galva. He had a body Viņam bija ķermenis, that was only this big. kas apmēram bija tik liels. He had no arms, Viņam rokas nebija, he had no legs, kājas nebija and a piece of intestine. un tāds zardas gabals. So I have the picture of the man here. Man te ir bilde no tā vīra. My wife said, don't tell the story Man sieva teica, nestāst lūdzu to stāstu, unless you have the picture, ja tev tā bilde nav. because the man only has a head. Jo tam vīram ir tikai galva. And I stared at the man. Un es uz viņu tā skatījos. He has a pencil in his mouth, Viņam zīmols ir mutē, and he's drawing butterflies. un viņš zīmē taureņus. And he has a little box for money. Un viņam ir tāda maziņa kastīte, kur var iemest naudu. And my brother was with me. Un mans brālis bija man līdzi. I said, give him some money. Es teicu brālim, dod viņam naudu. So my brother gave money. Un brālis izvilka no kabatas un iedeva viņam naudu. And I kept looking at the man. Un es uz viņu tās ļoti intensīvi skatījos. And it bothered me so much to Tas see man the man. ļoti traucēja skatoties uz viņu. So I said to my brother, Tā es vēl brālim teicu, give him more money. dod viņam vēl naudu. So he gave more money. Viņš iedeva vēl naudu. And I kept looking at the man. Un es turpināju uz viņu skatīties. I said, give more money. Dod vēl. So my brother gave more money. Un brālis man iedeva vēl naudu. And I couldn't move. I just kept looking. Es vienkārši nevarēju kustēties. Es turpināju skatīties uz viņu. So I said a fourth time to my brother, Un es vēl 4. reizi brālim teicu, dod naudu. give more money. Dod vēl. And my brother looked at me Mans brālis tad uz mani paskatījās. and he said to me, Un viņš teica, what's he going to buy? A hat? ko tad viņš pirks? Cepuri? He has enough money for a hat. Viņam jau pietiekam naudas ir The cepuri. only thing he could use is a hat. Vienīgā lieta, ko viņš varētu nopirkt, ir cepuri. The only thing a head would buy is a hat. Vienīgā lieta, ko var likt uz galvas, tad ir cepuri.
He doesn't need anything else. Viņam nekas cits nav vajadzīgs. He said, it bothers me too, Tas man arī ļoti traucē, mums brālis teica. but money won't help him. Bet nauda viņam nepalīdzēs. So we left, Un mēs aizgājām prom. and we went down the river, Un tagad pa upi mēs tālāk aizbraucam. and we got to an Indian village. Un tikam uz tādu indiāņu ciemu. And the village is built on stilts Un tur tāds uzcelts uz tādiem pāļiem, because of the water. jo tur tik daudz ūdens visur ir. And the chief gave me his hut. Un tas virsaitis tur iedeva savu būdiņu man. Somebody had given the chief a toilet. Un kāds bija tam virsaitim uzdāvinājis attejas podu. But he didn't know what to do with it. Bet viņš nezināja, ko to darīt. So he just had it sitting on the floor. Un viņam turpat uz grīdas bija tas pods. No plumbing, Nekāda tur vadi, ūdens pievilks nebija. but he was using it. Bet viņš viņu lietoja. So it was full of sewage. Tātad pods bija pilns. And then he had a hammock Un viņam tāds hamaks bija, that was hung over the toilet. kas tur karājās virs poda. So I had to sleep in the hammock Un man tanī hamakā bija jāguļ. with the sewage underneath me. Un pods turpat zemē pilns līdz malai. And I had a little stick. Un man tāds maziņš koks I bija. kept pushing against the wall, Un es turpināju atstumt pret sienu. and I was swinging over the sewage. Un es tā šūpojos virs tā poda. Then I felt something dropping on my face. Un tad es jūtu, ka man kaut kas pil uz sejas. And I turned on the light, Un es uzgriezu uguni. and there were bats. Un pilns bija sikspārņiem iekšā. And the bat droppings were coming on my face. Un tie sikspārņi, vai nezinu, viss krit no viņiem nost. And On then the side. sometimes a monkey would jump on my chest. Un kādreiz pat man mērkaķis uzlec uz krūtīm. It was a terrible night, Tas bija šausmīgi. and it was so vakars. hot. Un tik nežēlīgi karsts tur bija. And I would lay there, Un es tur gulēju tagad. and then I would whisper to my brother, Un tad es savam brālim pačukstēju. "Brother, Brāli, yes, jā, viņš teica. are you awake? Vai es nomodā? Yes. Jā. Are you thinking about the head? Vai tu domā par galvu? Yes." Jā. He couldn't sleep either. Viņš arī nevarēja gulēt. All night I thought about the head. Visu nakti man tik prātā nāca šī galva. And then finally at 4 in the morning, Un beidzot, 4 rītā, I cried out to God, es Dievu uzrunāju. "Why did you make him? Dievs, kāpēc tu tādu radīji? You make us in our mother's womb. Tu mūs radi mūsu mātes miesās. You made the man that way. Tu, Dievs, radīji to cilvēku tādu. Why did you make that man?" Kāpēc tu viņu tādu radīji? And God spoke to me. Un Dievs tad mani uzrunāja. I'm not going to tell you why I made the man, Es tev neteikšu, kāpēc es to cilvēku radīju. but there's a message for you. Bet te ir zināms stāsts un vēstījums arī tev. Never preach anything a Christian must do Nekad nesprediķo, nesaka kristietim, kas viņam ir jādara. that the man who is only a head cannot do. Ko tas vīrs, kas ir tikai galva, ko viņš nespēja izdarīt. And since that day, Un kopš tās dienas I've never preached anything es neko neesmu sprediķojis. that a Christian needs to do to be pleasing to God Ko kristietim būtu jādara, lai viņš būtu patīkams Dievam. that the man who is a head cannot do. Ko tas vīrs nevarētu izdarīt, kas ir tikai galva. And what can he do? Un ko viņš var darīt? He can rest in God. Viņš var vienīgi būt mierā, atpūsties tā kungā. Rest is faith in God. Šī atpūta ir ticība Dievam. And to rest in God Un palikt mierā tā kungā, is to become pleasing to God. ir būt patīkams Dievam. The man who did everything Tas vīrs, kas darīja visu, didn't do anything. nedarīja neko. He was resting in God, Viņš bija mierā tā kungā. and God was doing it through him. Un Dievs to darīja caur viņu. And we can live the same life Un mēs varam to pašu dzīvi dzīvot, where Christ does it through us. kur Kristus dara visu caur mums.